Re! Viss ēters ir te! Rīt savu galvārdu par deputātu pieņemto teritoriālo reformu teiks valsts prezidents. Viņš likumu var izsludināt vai sūtīt atpakaļ Saeimai. Reformu apturēt un deputātiem uzdot likumu skatīt vēlreiz lūguši 46 novadu vadītāji. Prezidenta lēmumu gaida arī mazajā Alsungas novadā, kas pēc reformas kļūs par daļu no Kuldīgas novada. Turpin Madara Līcīte. Mazie novadi var būt veiksmīgi un turpināt pastāvēt, taču jaunās reformas rezultātā iedzīvotājs zaudēs tiesības lemt par savu nodokļos samaksāto naudu. Lemt tiesības nonāks administratīvā centra rīcībā. Tā norāda Alsungas domas priekšsādātāji, kuri ir viena no tiem pašvaldību vadītājiem, kuri lūguši valsts prezidentu jauno novadu reformu apturēt. Neviens nereiķinās ar lauku iedzīvotājiem tāda sajūta, ka mēs būtu kaut kāds aunubars, kuru no Rīgas var labāk redzēt, kurās ganībās mums būtu jāganās. Otrkārt, neviens nespēja garantēt, ka nesamazināsies investīcijas šajā teritorijā, konkrēti Alsungas novadā. Un treškārt, neviens neuzņemās atbildību par to, kas notiks, jo uz visiem jautājumiem, kur tad tieši būs ietaupījums, cik būs šī ietaupījums, skan atbilde, nu kā jaunā doma organizēs šo darbu, tā būs. Un ko tad, ja šis aunu bars laukos ievēltos stulbākos aunus pie organizēšanas? Alsungas novads turpmāk atradīsies Kuldīgas novadā. Dienas vidu Alsungā tikpat kā nevienu nemana. Mēs jau paši esam sūjīti viss, atsakot, un tā tas ir. Bet nu ko darīt? Tā ir dzīve, kā pūts liek, tā darīt. Nekas noteikti nemainīsies, vai es tā domāju, es nezinu. Jums būtu bijis svarīgi, ka jums paliek savas novads? Paliek, nē, es nedzīvoju ilgi. Pāris gadus tik dzīvojam. No Rīgas puses atnācā. Grūti jau uzreiz pateikt. Nu, pagaidām jau visi labi redzētu, kad tad būs. Nu, tiešām man nav uzreiz ko atbildēt. Pašvaldības vadītāji pauš cerību, ka valsts prezidents ieklausīsies viņu bažās, jo līdz šim nevienu amatpersonām neesot bijusi atbraukusi uz Alsungu un vietējiem izstāstījusi, kas viņus sagaida pēc reformas, kāda pakalpojuma būs pieejama un kādos gadījumos būs jādodas uz Kuldīgu. Tiesa atbildīgā ministrija norāda, ka to, kādi pakalpojumi būs pieejami uz vietas, izlems jaunovēlētās novada domas. Madara Līcīte, Aigars Kavaļevskis, Latvijas televīzija.